Sveiki, šeit Pulpēts, un šodien mēs jums parādīsim video, kur mēs testējam alu. Mēs testēsim 10 aliņus, un šajā testā mēs izmēģināsim šos 10 aliņus, kad mēs viņus ieliesim šādās glāzēs, un neredzēsim, kas tā ir par šķīnu vai kas tā par marku. Un līdz ar to rezultāti būs, manuprāt, interesanti un ar jaunām atziņām. Nu, veiksmi testēšanā! Beer, I'm going for a beer. Beer, I'm gonna drink some beer. I like drinking beer. Lovely, lovely beer. Beer, I'm going for a beer. Nekādas labas atsauksmes par aromātu nevar teikt. Krāsa jau man atgādina īstenībā alu, bet tā kā viņš ir tumšs, Latvijas sevišķais varētu būt, bet... Smird nevis smaržo. Drausmīgas magnējas alus, negribētu tā aiziet uz pārtīt, es drīzāk tāds I'm alone and I'm drinking. Ui, bļeģ, vispretīgākais, ko es šodien esmu ņēmis mutē. Bet nav ir tik ļoti labs, bet... Kas tas ir, bļeģ? Krāsa kā jau čūdeni. Šim krāsa izskatās mazliet daudz sološāk, kā varētu teikt latviski. Smaža man neliek izvēmties, tas ir labi. Nē, nu šito var dzert salīdzinot šitiem iepriekšējiem. Pirmā garša. Ļoti labs pohūdens. Nē, nu šis nav parastās, šis arī šampanietis. Šis savā klasē, man liekas, viens no labākiem, kas varētu būt. Smaržo pēc alus. Sen nav dzert alus. Smaržo pēc ļoti viegla alus. Garš tā kā pēc... Smaržu tā kā pēc asfalta. Nē, šitais varētu būt... Es pat man liekas zinu, kas tas ir. Tas varētu būt kūlērs. Nu, reāli šitādu varētu... Normālā tādā pasēdēšanā lietot kaut kādu 20 gabalus. Veldzēs lāpus un man liekas, ka tas ir kūlērs. Viņš ir viedlis, tā kā čūriņa. Viņš noteikti palīdz uz pohām. Nav nekas baigi kruci, bet... Tāpēc, ka šo nepatīk, viņa garšo tā kā, kad surinē tev uz garšu kāpiņā minimāli. Pohā, man liekas, labāks dīlēts, bet... Šis ar labi. Īstenībā viņš baigi negaršo, bet... Bet ir darams, ir pērkam. Tātad putojoši. Nu, vismaz ir alus krāsa. Kā jau varētu uzreiz pateikt, nav īsts alus normāls, nu, taisīts no pulverīša. Garš arī ir tāda pilnīgi neizteiksmīga. Drīzāk viņš izsūts un viņa garš nekā tu pats iedzer. What the fuck? Tas ir alus? Ārprost. Viņš man neko neizsaka reāls, viņi dzer tā kā ūdeni. Pizdēts, bļē, nahuj. Bļē. Es negalu... Ūdens ar alus, ķipa garšu pievienot. Puto ļoti, tas baigi dīvaini, jo... Es esmu sagātnes, es nevajadēju ielēk. Smaržo pēc? Ne, pēc alus viņš nesmaržo, smaržo pēc kaut kā ļoti līdzīga aluma. Nezinu. Gai, krāsa ir pilnīgi tā kā zilo ņurīns. Garšo tieši tāpat pēc ūdeni. Garša ir nekāda reāli, cik pat labi varētu dzert ūdeni, kuram būtu piepis klāt spirti. Nekas fūblē, nu nahoj man viņš jau. Šis arī, man liekas, ir cēs izstrādājums, brutāli cēs izstrādājums. Bet viņam ir tāds piestiens pēc tam, ka tā norīta, liekas, es apēmšos, un tev kā tā iesniet. Sveicināti! Sveiki! Paldies, ka nostājāties mūsu video par alu. Mēs esam ļoti priecīgi par to un būsim vēl priecīgākie noskatīsieties nākamo daļu. Otro daļu, kas būs apmēram pēc nedēļas. Pēc nedēļas būs gatavi. Jurējumiem 5 āli, plus 5 āli. Mēs negribējam jūs nogurdināt ar pārāk 10, video, 20 minūšu ilgu video un līdz ar to būs arī blooperi un... Neteikšu, tu ir ūperi! Jā. Jā. Pagāra. Bet paldies. Nu bija sākums labs. Ko tu gribi?
Ko tu gribi? Pa ko tu gribi fona?